Kā tieslietu ministrs Bordāns sarunā par ASV sankcijām ir atziņas, ka turpinās izmantot jebkurus līdzekļus, lai cīnītos ar savu politisko oponentu. Kā jūs šo komentētu? Tas ir Lukašenko cienīgs paziņojums, atbilst tā teikt, augstākajiem demokrātijas standartiem. To kā Bordāns ir kārtīgs Lukašenko mazbērns vai dēls, teiksim tā, pēc vecuma droši vien pēc dēlu vēl. Nu, pareizi jācīnās ar opozīciju visiem iespējamiem līdzekļiem. Kā to dara Bordāns? Pareizi. Vajag uzdot tiesai un izbīdīt likumu, lai aizstāvība vienīgais brīdis, ka var aizstāvēt, neļauj runāt, ja? Neļauj aizstāvēties, demokrātijas augstākā pakāpe. Pareizi? Tā. Nu, lai ātrāk tiktu galā ar politisko pretinieku, jābrauc uz Vašingtonu un tie uzliek, uz kāda pamata nebalstītas sankcijas, kas rada problēmas gan pašam, gan arī ne tikai pašam, ja? Nu, ierobežot politisko darbību, teiksim, tagad sabiedriskajā tā saucamie tā NEPL kā es Nacionālā elektronisko pašapziņas līdzekļu padome, tur ir tāds eglītis. Tad, kā tikai parādās ar mani intervija kaut kāds viedoklis, teiksim, Latvijas kādā rādio, tā momentā tiek meklēts iemesls, kā atņemt licenzi. Nu, vai tad tā no demokrātiskā augstākā pakāpa? Tas pats attiecas uz televīziju. Tas pats. Un prasība ir diena. Tad Lembergam, par cik viņš ir opozīcijā valdošai koalīcijai, neļaut viņam vispār neko teikt. Nu, a ko jūs pārmetat Baltkrievijā? Ko jūs pārmetat? Apozītāji no nastalo elitisko un pašam līdzīgu padomu, kā viņi tur pareizi sauc, tā ir viņa politika. Un viņi terorizē privātos nākošais medijam iespēja saņemt valsts pasūtījumu. Nu tā, ot, ja tu rakstīsi vai atskaņosi to, ko es gribu, dabūsi naudu. Nē, nedabūsi naudu. Nu, a ko jūs tur māsat Lukašenko? Ja jūs, teiksim, televīziju uzņēma interviju ar Lembergu, ja? Neatļauj viņiem publicēt. Neatļauj publicēt. Kādā ziņā neatļauj? Ja jūs to izdarīsiet, mēs jums neiedosim valsts pasūtījumu. Nu, kas tad? Tā ir demokrātija? Ko? Kāda? Bet tā ir Latvijas realitāte. Konkrēti, uz mani personīgi tas attiec. Tas nav noklausīts vienā tante teica. Nu, tad kā? Kāda tad demokrātija? Tad sabiedriskā valsts rādio, valsts televīzija tad pilnīgi bloķē iespēju izteikties opozīcijai politiskai. Un ko jūs pārmetat Lukašenko? Un turpat ir savādāk domājuši tajā valsts televīzijā nekā ir oficiālā vara. Ja? Un viņi un viņus vismaz neliek cietumā. Ja? Nu, a mums neļauj atspoguļot opozīcijas viedokli. Šobrīd tiek vajāta jebkurš mēdīs, arī privātais, caur šāda instrumentiem. Ja? Nu, protams, vienu tur steku nenosīt, vai ne? Bet tiek vajāti, lai nepieļautu, ka politiskā opozīcija Latvijas, kas ir opozīcijā prezidentam un Saeimas vairākumam, ka viņiem vispār būtu iespēja paust savu viedokli Latvijas radio televīzija. Nu, piemēram, tur radio televīzija, nu, tur mani tur, nu, tā te, ar samazgām aplē. Es rakstu vēstules, atļaujiet man tādā pašā apjomā izteikt viedokli. Kā es domāju, viņi man dot? A, viņi saka, tas ir viedoklis un katram ir tiesības uz viedokli. A, man? A, tas ir žurnalisti izvēle. Drašķi. Par valsts budžeta naudu žurnalisti izvēle. Ka ir vienpusēja informācija, ja? Man nedot. Kāpēc man nedot? Tāpēc, ka es esmu opozīcijā. Nu, tad ko? Nu, tāda ir tā faktiskā situācija Latvijā. Bet, protams, Eiropas Savienība visi kārtībā,
amerikāņiem viss ir kārtībā, tāpēc, ka Latvijas valdošā koalīcija pūš viņu stabulē. Un tāpēc viss ir ļoti labi. Apspiest opozīciju, tas ir slavējami. Bet apspiest opozīciju Baltkrievijā, tas ir slikti. Nu, kāda starpība, kurā valstī ko apspiešu? Bet te tik pēc deguniem, ja? Tāpēc, ka Lembergs nav tāds skrējais aiz Berlīnes vai Vašingtonas.